Bet mēs tagad turpināsim ar vienu diskusijas sadaļu, kas mūs aizvadīs līdz nākamajai kafijas pauzai un secīgi pēc tam arī mūsu trešajai konferences sesijai. Tāpēc man ir tas gods aicināt manus skatuvus pievienoties mūsu diskusijas dalībniekus. Tie kopskaitā ir četri. Dažus no viņiem jau esat šodien redzējuši šeit uzstājumies no šīs skatuvus, bet būšu priecīgs dzirdēt arī viņu viedokli atbildot uz dažiem nesarežģītiem, tajā pat laikā intriģējošiem jautājumiem, ja runājam par ilgbūtību. Tāpēc, ja Armands Beiziķis, kurš ir Nest Latvijas vadītājs, ir gatavs mums pievienoties, visiem uzkabas ir saliktas, es esmu priecīgs, leciet uz skatuves, ieņemiet savu vietu. Arī Jāni Ozoliņi no SEB bankas, kurš tur ir kā lielo uzņēmu apkalpošanas pārvaldes vadītājs, un jāsaka, viņa pārliecība ir, ka ilgtspējas jomā ir patiešām pats pēdējais brīdis no vārdiem pāriet pie darbiem, arī laipni aicināts mums pievienoties. Inese Sujumārkova, kur ir Vidzas risinājuma institūta izpildu direktore, ar ko Inese lepojas par to varbūt diskusijas laikā, es atklāšu, bet visādā ziņā caur Vidzas, jā, nu tur ir dažas lietas, un Elīna Salava, kur arī jūs redzējāt tātad Altuma valdes padomnieces finanšu un ilgtspējas jautājumos, es arī aicinu mums pievienoties. Atgādinu vēlreiz, ka, ja gadījumā jūs vēlties uzdot jautājumus, gandrīz tā arī sanāca. Vēlties uzdot mūsu diskusijas dalībniekiem, izmantojiet vai no Slido.com aplikāciju, te pat esot klātienē vai rakstiet savu jautājumu, nu tā teikt, mūsu tiešraides čata lodziņā. Bet pirmais jautājums varbūt drīzāk ir saistīts ar kultūras kodu, dargie draugi. Jo skaidrs, ka šeit ir sanākuši ilgbūtības un ilgtspējas, es domāju, entuziasti, atbalstītāji, vēstnieki un visādi citādi domājuši ļaudis. Tajā pat laikā tur ārpusē pavisam noteikti ir daudz uzņēmumu un uzņēmēji, kas domā, es drusku pagaidīšu, es paskatīšu, kā viņiem te zālē sēdošiem sokas. Ja, un ja viņiem veiksies labi, tad es, protams, iekāpšu tajā laivā. Nelieciet man būt pionieri. Šis mans ievads drīzāk ir jautājums par to, ko faktiski nozīmē risināt vai nerisināt šos te ilgtspējas izaicinājumus un ko tas nozīmē runājot par konkurētspēju. Nu, jo mēs taču varam turpināt rīkoties tāpat, kā esam darījuši 20 gadus līdz šim. Ines, varbūt jūs varat sākt. Jā, vai jums labdien visiem klātesošiem. Man ir. Un paldies par aicinājumu piedalīties. Varbūt es sākšu ar tādu nedaudz no iepriekš dzirdētā. Jā, nedaudz atšķirīgu skatījumu. Un atbildot uz jautājumu, vai mēs drīkstam atļauties risināt vai nerisināt šos ilgtspējas jautājumus. Man liekas, ka šis grafiks ļoti spilgti dod atbildi uz to. Un arī man bija ļoti interesanti klausītos iepriekšējos runātājus, un varbūt gribu izcelt mazliet atšķirīgu tādu nu, prizmu, kurai maz pieskārās runātāji. Respektīvi 2009. Gadā diezgan prominenta zinātnieku grupa nāca klajā ar vērtējumu planētas robežām, jau respektīvi šīm robežām, kuras ir tāds ekoloģiskais stāvoklis, kādā mēs kā cilvēce un arī vispārējie dzīvi elementi, kas ir uz mūsu planētas, spētu normāli tādā simbiozē finansēt. Cik zeme mūs var pavilkt? 2002, un tajā laikā tās robežas, nu, drīz pēc tā, 2018. Gados, bija aprēķina, ka mēs esam pārsnieguši četras robežas. 2022. Gadā mēs redzam, ka mēs esam pārsnieguši sešas robežas. Un tas ir mūsu fundaments. Un tās ir tātad izmaiņas zemes lietojumā, kā mēs apsaimniekojam savu zemi, kādiem mērķiem mēs to izmantojam. Dabas daudzveidības, katastrofāli ātra samazināšanās. Tālāk ir klimata pārmaiņas, ir jaunās vienības, jeb tas, kas tur definēts kā novel entities, kas ir ķīmiskie elementi, mikroplastika un visādi citādi cilvēka izgudrojumi. Un tad ir bioģeoķīmiskie cikli, kas ir slāpeklis un fosfors. Un otra lieta, kāds šim visam ir sakars ar ilgtspēju? Mēs esam tā klasiski pieraduši un arī iepriekšējo runātāju prezentācijās bija parādīts tātad, kad mēs skatāmies uz ilgtspēju, nu kā, ka tie tādi trīs simetriski elementi, par kuriem mēs vienlīdz tā, nu, līdzvērtīgi domājam un rūpējamies. Tā ir daba, ekonomika un sabiedrība.
Bet īstenībā, ja mēs būsim tādi paškritiski pret sevi un arī paklausīsimies... Jā, bet redz, tas jā? Ir tieši tas slaids, ko Uldis Tatorčuks tieši rādīja, un ka Uldis mēs tagad esam nonākuši, izrādās, ka tas ir vāji. Jā, precīzi, precīzi. Un Uldis, bet Uldis iezīmē vienu būtisku elementu, tā ir izglītība, kas caurvī, protams, mūsu ikdienu. Bet, principā, kamēr mēs nemainīsim savā domāšanā šo... Nu, šo pieeju, šo secību, kādā mēs skatāmies uz ilgtspēju, ka mums pamatā ir dzīvības procesus nodrošinošie elementi, tad mēs runāsim par cilvēku vietu tajā un tikai tad par ekonomiku, kas maina, nu, liek mums īstenībā izkāpt fundamentāli ārpus komforta zonas. Un šī ir atbilde, mēs drīkstam vai nedrīkstam atļauties vispār risināt bet tad man īstenībā ilgtspējas jautājums. Kā tā zeme mūs nes, ja mēs jau tur sešos parametros no 12? Un tas ir ļoti interesants, un es domāju, tur kolēģiem var būs komentāri. Es domāju, tas ir jautājums par cilvēku, kurš ļoti daudz strādā ikdienā. Kurā brīdī mēs redzam viņa izdegšanas sindromu? Kamēr tas mums nav acu priekšā, mums liekas, ka ar to cilvēku viss ir kārtībā. Un tad tu redzi, ka sāk parādīties viens simptoms, otrs simptoms, un vienā dienā tas cilvēks sabrūk. Un tieši tas pats ir arī ar to, kas notiek mūsu apkārtējā vidē. Mēs jau neredzam daudz ko. Un tas, ka tur izzūd kaut kādas tur sugas, ja, vai teiksim, ir katastrofāls ūdens trūkums vai ūdens piesārņojums, kamēr mēs esam nodrošināti, mums liekas, ka tā nav mūsu problēma. Tieši tas ir tā jautājuma būtība, kā pieskarties nu, tiem cilvēkiem, kuri varbūt tajā domāšanas ekosistēmā nu, šie elementi ikdienā neeksistē, dažādu prozīsku iemeslu pēc. Viņi saka, nu mana konkurētspēja ir balstīta tajā, nu man vajag labas darbiniekus, es gribētu varbūt tur labākas tehnoloģijas, man māc virsū degvielas cenas. Ja, vēl jau vairāk, ja tas ir ilgtspējīgs dīzels, ja tas ir vēl dārgāks pa parasto, ir milzuma daudz dažādu lietu karš Ukrainā un viss pārējais. Ja loģistikas ķēdes, nu es nezinu, nesagrautas, bet slikti strādā. Ir milzuma daudz lietu. Jūs man te pa dabu mācaties virsū. Nu tad re, kur ir cilvēki, kas dzīvo laukos, ja? Es nezinu, cik daudz te no ir no pierīgs vai no tālākas vietas, bet gan jau ka ir. Nu tad lai viņi tur rūpējās. Ja, kā mēs to varam iedabūt tajā domāšanas DNS-ā iekšā? Nu to bildīt, to strong. To stipro ilgtspēju vai ilgbūtību? Nu, es no savas pieredzes varu teikt, un ikdienā strādājot ar šiem jautājumiem, tas ir fundamentāls darbs ar izglītošanu. Tikai vien. Un tajā brīdī, kad tu pats nonāc saskarē ar to, un es varu teikt, mēs esam praktizējoši lauksaimnieki. Mīļie cilvēki, tas, kas notiek Latvijā ar ūdeni, tas ir reāli. Mums liekas, ka mēs esam ar ūdeņiem ļoti bagāts, tāda bagāta jā. Valsts. Mums pēdējos gados katastrofāli trūkst ūdens lauksaimniecības sezonas sākumā. Tas nozīmē, mūsu lauksaimniekiem ir jāsāk domāt par to, lai izaudzētu to, ko mēs patērējam pārtikā, kas tālāk nonāk materiālos, kas nonāk ķīmijas produktos, kas gūst pielietojumu visdažādākajās mūsu dzīves jomās. Mums ir fundamentāli izaicinājumi. Nē, nu, ja jūs vēl šitā ilgāk paklausās, arī ģerbties negribēsies. Nē, nē, vajag, nē. Es negribu dramatizēt, galīgi nē. Tā es no rīta vienmēr arī domāju, priekš kam man vajag? Zini, Harald, te ir būtiski lieta, man liekas, simbioze. Un simbioze ir tas vārds, kad mums ir jāmāk līdzās pastāvēt dažādiem, neiedomājoties, ka mēs esam visgudrākie un visvarenākie, bet respektējot. To, kas mums ir dots. Varbūt ārvēc paturpināt drusku tematu, cik lielā mērā tā tad nerisināt vai risināt ir tieši ieteikumi uz tādu konkrētu spēju. Ņemot vērā, ka nestēja ir tiešām ilgadīga pieredze, tas numur viens. Otrkārt, nu, starptautiski vai globālā pasaulē, nu, šis jautājums ir bijis daudz redzamāks un aktuālāks, nu, es nezinu, pāris desmit gadus pirms mēs varbūt par to tā kā aizdomājāmies. Es atceros, ka bankā strādāju pirmo reizi atbraucu Zviedru īpašnieku kukupu ilgtspēju, es domāju, Jēzus Marija. Ja kaut kādus dokumentus tur grib rakstīt un politikas būs, man dievs žēlīgais, rakstīsim arī. Ja? Bet te nu es esmu. Ja? Armand, varbūt paturpini to risināt vai nerisināt un ieteikt mums konkrētu spēju. Es domāju, ka mēs ir noteikti jārisina un tie iepriekšējās diskusijās un prezentācijās tika minēts, es ticamā, ka tas sākas ar uzņēmu vadību, ar uzņēmu stratēģiju, kādā veidā tad uzņēmums grib sevi redzēt, kā grib attīstīties, un kā grib sevi pozicionēt saviem klientiem. Tas nozīmē, jo uzņēmuma vadībai būs šis redzējums, un viņi mācēs to izskaidrot un parādīt saviem darbiniekiem, tad arī darbinieki savā ikdienā to pielietos un realizēs. Es domāju, ka varbūt mums ir grūtāk, mēs esam paaudze, kas ir auguši, teiksim, un mums tās lietas varbūt bērnībā nebija aktuālas. Manuprāt, arī šobrīd jaunatne ir ļoti prasīga. Viņi aug, viņi izglītojas,
un viņi redz tās problēmas, ar ko mēs saskaramies. Līdz ar to mums jau tagad jāsāk domāt, kā mēs pārdosim produkciju, pārdosim pakalpojumus tiem jauniešiem, kuriem tā ilgtspēja jau ir stipri svarīgāka nekā mums vidēji paaudzē. Kā uz šo tematiku raugās baņķieri? Mēs patiesībā ar finanšu institūcijām esam jau šodien šeit uz šīs skatuves tikušies, un dažas lietas jau tur kaut kādā veidā ir iezīmētas. Un jūs arī teicāt, nu, mēs jau diskutējām par zaļu atšķiršanu no tā, kas ir tikai gaiši zaļš, ja? Vai pūlās izlikties par tādu caur sarkanu filtru. Jāni, kā raugoties no bankas pozīcijām, cik lielā mērā jūs jau šajā brīdī tiešām vērtējat to, nu, ka ilgtspēja ir daļa no kompānijas DNS, ja, jeb gēnu komplekta. Un kādā veidā jūs savukārt ieguldat savu darbu kā baņķieri izglītojot savus partnerus, nākamos partnerus, ka šis galīgi nav pats pēdējais jautājums? Jā, nu tas ceļš ir diezgan sarežģīts, un tas, nezinu, to var arī saukt par to trendu vai kā, bet visi ir saputuši, ka vajadzēs daudz naudas, lai sasniegtos klimata mērķis, un, protams, bankas ir tās, kas stūrēs un virzīs to naudu, izvērtējot kādos klientos un kādās investīcijās tā nauda tiek ieguldīta. Un es teiktu, ka noteikti ir jābūt gataviem daudz jautājumiem, daudz nērtiem jautājumiem un tādai pilnīgai attiecību caurspīdīgumam. Un te varbūt tās var vilkt paralēles ar pirms pāris gadiem AML KYC, klientiem jāpild dažādas anketas, jāatbild uz dažādiem jautājumiem, jāiesniedz dažādi pamatojušie dokumenti. Un es pats atceros, kad man bija viena saruna ar klientu, un pēc tiem jautājumiem viņš tā kā prasa, nu, tu, Jāni, tik daudz man prasi, varbūt nāks arī skatīties, kā es mājās vannā mazgājos. Tad es no tā jautājuma sakautrējos, bet tagad, kas aizstās rīlstējas jautājumus, ka vajadzēja pajautāt. Es ne tikai skatīšos, es droši vien būšu tajā vannā kopā ar to klientu. Un tas, protams, arī klientiem liels tāds ceļojums, un es domāju, ka noteikti ir viņi arī sagaida no bankām, no finanšu iestādēm un meklēs arī konsultantu palīdzību, kā tajos mežonīgajos rietumos orientēties. Jo par to tēmu ir tik daudz informācijas, tik daudz standarti, dažādi arī reitingi, bet ar ko sākt, ko rēķināt, tur varbūt tās ir jādod tas pirmais virziens, lai tie ceļi tajā labirintā kļūst nedaudz skaidrāki. Un tad, protams, arī nākamais varbūt tās, kas nāk, ir produktu piedāvājums. Mēs jau esam dzirdējuši elektroauto, hipotēkas, zaļie kredīti. Man liekas, nākamais lielais arī būs tās zaļa, ilgspējīgās pensijas, lai tie līdzekļi tik ieguldīti ilgspējīgos uzņēmumos. Un tā tas arī turpināsies. Mēs esam gluži loģiski nonākuši līdz jautājumam par tiem upuriem, citiem vārdiem par to, kas ir iecenots tajā konceptā, ko mēs saucam par ilgtspēju un vēlmi vai nepieciešamību šo te risināt. Un skaidrs, ka ar kaut ko noteikti ir jārēķinās. Kaut kas ir jāupurē. Iespējams, es gribu teikt, pat varbūt daži darbinieki, kas vienkārši nepiekrīt zaļai domāšanai. Ja? Jo man vectēvs kā naglas bēra mežmalā, tā turpinu to darīt arī es. Tas tāds prozaisks no dzīves. Par tiem upuriem runājot, vai jūs uzskatāt, ka mēs Latvijā vispār uzņēmējdarbību vidi kopumā esam gatavi šos upurus nest, un kādi tie varētu būt? Man ir viena replika. Pirms 3 gadiem Moody's konferences Londonā. Tur ir jautājumi un atbildes par ESG. Jautājums no klātesošajiem. Līdzīgs kā man, ja? Jā, ļoti līdzīgs, un jautājums ir, un tad atbildētājs ir viens Londonas ieguldījuma fonda pārvaldītājs, viņam ir aktīvi vairāk miljārdu vērtībā, un tas jautājums ir, bet pagad tas viss ESG, taču ir nenormāli dārgi, vienkārši nenormāli dārgi, kur vispār ir vērts to darīt, tas viss samazināsies atdevis, kāpēc? Un tā atbilde no tā fonda pārvaldnieka ļoti vienkārša, tas ir apstu jūt, tu vienkārši vai tu būsi, vai tu nebūsi. Un līdz ar to pret to skalu, vai tu paliksi tajā biznesā, vai tu pielāgosies, un vai tu darbosies pēc jaunajiem noteikumiem, vai nu tu tur esi, vai nu tur vienkārši neesi. Un pret to jau tad jebkurs izcenojums, kura cena paliek stipri relatīvi. Ir es par upuriem runājot, vai ir kas tāds, ko jau skaidri gaiši varētu pateikt? Dārgi, tas es jau visi jau saķēru galvas skaidrs. Ja? Man liekas, ka mums jāpārformulē, nevajag runāt caur upuru prizmu, labi, bet vajag runāt caur iespēju prizmu.
Jo īstenībā, jā, kādas protams, jaunas iespējas paver lieliskā iespēja sākt ar ilgspējas jautājumu risināšanu nodarboties šodien? Jā, man liekas, nē, no es no savas pieredzes, jo patiesībā kaut arī varbūt es sāku tādu ļoti globālu skatījumu, mēs īstenībā jau ļoti daudz ko varam darīt uz vietas. Un tas, ko mēs ikdienā darām, mēs ļoti principiāli strādājam pie jauniem produktiem, kā piemēram lauksaimniekiem palīdzēt aizstāt sintētiskos, nezinu, tur auga aizsardzības līdzekļus, insektu nogalinātājus. Bet, jo tas, kas ir, mums jau ir baigi viegli pateikt, beidziet strādāt ar to praksi, un tas ir, tā arī ir, kā kolēģi teica, ir jābeidz, jo tam vienkārši nav nekāda turpinājuma. Bet iedodiet risinājumu vietā. Iedodiet risinājumu, ko viņam darīt un vai tirgu ir pieejami tie produkti, lai viņš tā vienā dienā uzreiz varētu konvertēties. Nu, tad mēs kopā ar uzņēmējiem attīstam jaunas produktus, lai tirgu ienāktu, teiksim, daudz nu, tādi dabai draudzīgāki un arī cilvēku veselībai draudzīgāki nu, šie produkti. Nu, tas būtu viens, tu, Haralds, pieminēji varbūt par to ar ko es lepojos, bet es tiešām lepojos par vienu no mūsu iniciatīvām, kas ir saistīta ar rīsu audzēšanas praksi pasaulē. Rīs ir viena liela kultūra, ko mēs patērējam, ja produkts, ko mēs patērējam uzturā, bet rīsu audzēšana ir ļoti, ļoti neatbild, nu, teiksim, tāda klimatam kaitīga, jo divi iemesli dēļ. Viens ir ļoti liels ūdens resursus patērē, un otrs izdala ļoti daudz metāna gāzes. Un tas, kas ir noticis, zinātnieki ir izgudrojuši metodi, kā kontrolēti padodot rīsu laukiem ūdeni, vajadzīgos brīžos un attiecīgajos brīžos, teiksim, šo ūdeni kontrolējot, mēs īstenībā varam gan tās emisijas, gan to metāno samazināt, gan arī ūdeni ietaupīt. Nu, un tas, ko mēs darām, mēs nākam talkā ilgtspējas nu, tādiem sertifikācijas kompānijai starptautiskai, izmantojot kosmosa tehnoloģijas, mēs uzraugam šos rīsu laukus. Esot šeit Latvijā, mēs strādājam to, lai redzētu, kas notiek šajā saimniecībās Vietnamā, lai redzētu, vai šī ilgtspējīgā praksa tiek pielietota. Mēs varam darīt ļoti, ļoti daudz, un tās ir iespējas. Bet, protams, pašos fundamentos ir, kas notiek mūsu prātos un cik mēs esam gatavi mainīties. Mm-hmm. Armand, es gribu, lai jūs varbūt paturpināt, bet tas ir balstoties uz jūsu prezentācijas slaidu, kurā bija, nu, tā teikt, ilgtspēja ne tikai biznesa, bet nē, kā bija, ļoti labs tas formulējums bija. Ka jūsu ilgtspēja ir jūsu biznesa. Jā, nevis ilgtspēja ir daļa no biznesa, bet tas ir biznesa. Bet redzat, nu, no tādām pozīcijām raugoties, nu jā, nēsti jums ir, nu, tu baigā vēsturi, pagājušais gadsimts, nu jūs ātrāk sākāt, ja jums baigās priekšrocības, nu, ko jūs tagad gribat? Nu, tāpat nepievilkšos pie tās tieņa, kur jūs jau esat. Ja? Nu, tā. Bet tajā ieguvuma valodā translējot, ko nozīmē, nu, tā teikt, kas ir tie redzamākie ārpus reputācijas un iespējas būt par tādu globālu līderi, vienā tirgus segmentā, būtiskā, es gribētu teikt šajā brīdī. Kas ir vēl tie iegūmi, ar kuriem jūs rēķināties un kurus var teikt, jā, šis ir tāpēc, ka ilgtspēja ir mūsu biznesa? Tas viennozīmīgi ir par to, ka to resursu izmantošana mainās. Mums tie resursi, kas varbūt bija pieejami šodien vai bija pieejami iepriekš, viņi nebūs nākotnē. Līdz ar to mums jādomā tālāk, kas būs tie jaunie resursi, kāds mēs izmantosim. Un te es domāju, varbūt nav priekšrocība nesteja, kur to sāka darīt pirms 20 gadiem, vai uzņēmumu, kurš to sāka darīt šobrīd, ar pavisam jaunām idejām, ar pavisam jaunām iniciatīvām. Ja mēs runājam par tiem upuriem, ko tu teici, es domāju, ka upuris visticamāk būs es pats, jo tā mana ikdiena mainīsies. Man būs jāupurē savs laiks un jāsadala prioritātes. Kas būs tās lietas, ko es darīšu vairāk un ko es darīšu turpmāk mazāk. Jo es jau tagad redzu ikdienā strādājot pilnspējas risinājumiem, ka man pietrūks laika prie tā. Bet man būs jāpiespiež sevi un jāatvēl arī vairāk laiks gan savējais, gan jāprasa manu kolēģu laiks pie tā strādāt, šos mērķus nospraust, mērīt un attīstīt arvien vairāk. Es gribu Jānim pajautāt, nu tomēr banku industriju pārstāvot. Nebaid bišķi tas brīdis, ka parādīsies, nu tāds otrreizējais tirgus, ja? Nu tad kad cilvēki, nu bankā uzdos baigi daudz jautājumus, un tu vēl gulēsi manā vannā, ja? Jēzus. Nu būs SSA sludinājumi, ja, izsniedzam tur kredītus, ja, nekādas taksonomijas prasības nevajag tur, ja. Nu, tu saproti, pa ko es runāju, ja, parādīsies alternatīva pieeja finansējumam, jo naudas pasaulē apkārt ir briesmīgi daudz, tās staigā un meklē, kur piezemēties.
Nu, tā savukārt, atkal tas ir vēl viens izaicinājums, kas drusku ir tā kā nu, pretitais traumai, vai ne, kopumā, par kur mēs runājam. Protams, man liekas, ka visi jau vienā dienā arī mēs nekļosim pēkšņi par vegāniem. Tur jābūt kaut kādam pārējais posmam. Fū, izīt, tas ir lēmums vienkārši. Tagad iziet, jā, nu, ēdiet. Tieši tā, bet tas lēmums reizēm ir sarežģīts, vai tas izpildījums ir grūtākais. Un man liekas, arī visiem tiem produktiem, kas tiek piedāvāts, ir jābūt pašlaik, varbūt tā realitāte ir tāda, tā vīzija ir kaut kur citur, bet mums pietrūks kaut kas ir pa vidu. Un es domāju, ka noteikti paies kāds laiks, līdz mēs no tās realitātes nokļūsim līdz tai vīzijai. Jo viens piemērs arī mēs, teiksim, plānojām izveidot tādu vienkāršu produktu taksonomijai atbilstošas komerciju īpašumu kredītes. Nu, ļoti vienkārši. Tad mēs sākam runāt ar klientiem, nozares speciālistiem un saprotam, ka Latvijā nebūs. Droši vien neviens tāds mājas nav, un citsimā, ka Baltijā neviens tāds nav. Un tad viegli pieejams kredīts. Nu, tieši tā, un tad nav jēga no tā produkta kā tāda, bet arī tā viena lieta, ko man liekas, ir kurš var zaudēt, ir daļa no sava ego, jo man liekas, tā reizēm saka, kad vīrietis parakstā hipotekārā kredītlīgumu, viņam dramatiski nokrītas testosterona līmenis, bet droši vien tam ilgspējas lietām līdzīgi, kad tu sāc darboties jaunos apstākļos, jaunās situācijās, nu, tu jūties tāds nedrošāks. Bet nu, tas organisms atkal ir tik labi, ka viņš spēja pielāgoties visām jaunajām situācijām, un tu viss normalizējas. Bet tur atkal ir nepieciešams laiks, un man liekas, ka bieži vien mēs Tā ir kaut kāda aizsardzības reakcija, varbūt tās, ka mēs visu laiku runājam par to, cik mēs kaut kur labi esam, bet mēs tā kā kautrējamies stāstīt par tām lietām, kas mums īsti nesanāk. Bet tās mācības patiesībā jau tur ir krietni vairāk. Un tas arī, man liekas, rada lielāku uzticību. Un vēl no tiem zaudējumiem, man liekas, mēs arī diezgan maz runājam par to, ka nu, reāli uzņēmumam ir jābūt gatavam zaudēt daļu no peļņas. Un viens jau ir tik minēts, ka uzņēmumam jāsaprot, vai viņš vispār var eksistēt tādā net zero laikmetā, jo viņš saka, ka nē, un tad, protams, loģiskākais pelnam visvairāk, lai akcionāri gūs naudu un viņu ieguldīt citos projektos. Bet savukārt atkal, ja uzņēmums saskata, ka viņš var, tad viņam jādomā, ar kāds viņš izstīsies pats uzņēmums, kādi būs produkti, lai tad nākotnē arī visi to sasniegt. Un tas ir tāds sarežģīts ceļojums. Tas pa vīrieti un to hipotekāro tās bija spēcīgs. Tas dienas citāts, tas vēl uz topietni. Daudziem zālē ir tāda sajūta, ka tā bija. Es varu piekrist. Paklau, bet tas droši vien nav tāds vienīgais arguments, jo tajā, ko mums Ines tikko arī stāstīja, nu, tu saki zaudēt daļu peļņas, bet atkal te ir tas pasniegšanas jautājums, nevis zaudēt daļu peļņas. Bet daļu no tās naudas, kas tev ir, tu var ieguldīt labākā pasaulē. Un tas ir drusku cits skatījums. Jo peļņu zaudēt, nu, neviens tur baigi tā kā negrib. Bet tāds filozofisks koncepts par to, ka tu varētu atvēlēt vairāk naudas, lai pasauli padarītu par labāku vietu dzīvošanai, nu, arī bērniem, ir pavisam savādāk. Nu, tā ir tāda domāšanas maiņa. Nē, tieši tā, man liekas, ir, lai runātu par to ilgspēju, ir jāsniedz kaut kāds zināms līmenis mums katram individuāli, privātam sektoram, publiskam sektoram, valsts pārvaldei, sabiedrībai kopumā. Jo nu, mēs visu laiku gribam, lai tas piedāvājums ir lētāks, bet kā piedāvājums varbūt no uzņēmuma, kurš maksā labas algas, iegūda darbinieku attīstībā, kuram varbūt tās ir 5 cilvēki komandā, kas tieši domā par ilgspējas jautājumiem, kur nestrādā pa brīvu, kurš iegūda jaunās tehnoloģijās. Viņa cena nevar pēc būtības būt lētāka nekā tam, kurš maksā aplokšņu algas, kavē vidam un vēl mēģina piemānīt piegādātājs vai pircējs. Un tas ir tāds nu, sabiedrības arī spogulis savā ziņā, jo katru rītu tu pamodies ar to domu, vai tev pietiks kontā naudas, lai šodien nosaktu tos izdevumus, un par to ilgspēju mēs īsti nevaram runāt. Un, man liekas, tas līdz ar to uzliek lieliem uzņēmumiem, kuriem ir tā spēja darīt vēl vairāk, lai, teiksim, radītu to katalizatoru un vispār arī nedaudz pavilktos. Jā. Es vēl varbūt papildinot, Jāni, uzņēmumiem ir lieliski iespēja veikt to saucamo ietekmes pušu aptauju. Tas ļoti labi iedod viņam uzņēmumam ceļvedi, kas vispār no viņa tiek sagaidīts, jo ļoti bieži, man arī kā iepriekšēja runātāja šodien minēja, tas, ko tas uzņēmums domā attiecībā par ilgtspēju, nebūtu nav tas, ko viņa ietekmes puses. Mēs paši Altumā ietekmes pušu aptauju veicām pagājušā gada nogalē, ļoti labs respondentu līmenis, 420 tur klienti, konsultanti, ilgtspējas, citas attīstības bankas Eiropā. Nav tā, ka mēs trāpījām pilnīgi garām, bet es gribētu teikt, ka veicot šo te ietekmi pušu aptāvu, saprotot, ko citi no tevis sagaida, tad arī tu saproti, kā tur labāk to sabiedrību var servēt.
Nu, bet es atrodos, kas ir tās ietekmes puses? Ļaujot man tādam nezinātājam bišķi tā kā saprast. Nu, kas ekonomikas ministrija? Nu, labi. Nē, tas ir tā kā politikas veidotājs, tas ir tā kā viens. Bet tā, nu, tas ir viens no 12. Puses. Jā, viens no 12 ietekmes pusēm. Tad ietekmes puse man ir klienti, man ir mana peer grupa, ar peer grupu, teiksim, ar līdznieku grupu, tās ir tās pašas citas Komercbankas Latvijā, tās pašas attīstības finanšu institūcijas citur Eiropā. Mēs runājam par ilgtspējas ekspertiem, kas ir vēl viena, teiksim, teikt, ietekmes puse. Mēs runājam par ietekmes pusi, kur ir būt, kur var izvērtēt tā, teiksim, sociālo aspektu, jo mēs kā attīstības finanšu institūcija nav jau runa par zaļo. Tikai. Mēs runājam arī par sociālo aspektu, un dažkārt ir situācijas, kur tas sociālais aspekts prevalēs par zaļo. Tagad, nu, tā, jā, līdz ar to ir noteikti ir jomas, kur sociālais ir redzamā, nu, viņam būtu, viņš ir pārāks nekā šis te zaļais elements. Bet šis te ietekmi pušu aptauja, saliekot daudz maz saprātīgus jautājumus un saņemot atbildes, tas iedod uzņēmumu un ceļvedi. Iespējams, ka katrs mazais uzņēmums to nedarīs, bet nu, tādi, ja mēs runājam par kaut kādu vidēju un liela līmeņa mērogu uzņēmumiem, nu, tas būtu tā kā šā gada darbiņš ieteikt. Mm-hmm. Vai jūsprāt ir kas tāds, kas tos mazos un vidējos arī spētu pavilkt līdzi, jo, nu, jūs jau zināt, kā tas ir biznesā, tāpat kā inovācija industrijā, vai ne, tur ir tie pionieri, un tad ir tas, kamēr sasniedz kritisko masu, un mēs runājam par to skaisto brīdi šajā mirklī, nu, kad tas jau kļūst par tādu vispār pieņemtu normu. Un skaidrs, ka būt par pionieriem, tas ir labs izaicinājums, jo tev ir lieliski iespēja kļūdīties, un tā savukārt ir iespēja, kas ir atņemta daudziem taviem sekotājiem, ja? Es uzskatu, ka iespēja kļūdīties tiešām ir lieliski iespēja, bet ir, kas ir tas, kur jūs saredzat, ka tiešām, nu, es nezinu, te ir nošiņ arī maz un vidēju uzņēmumu pārstāvi arī dzen. Nu, kā viņiem, jo pēc jautājumiem, kurus mēs šodien šeit redzējām, ir skaidrs, ka mēs drusku tā kā tāds ezīts miglā maldamies, ja mēs peldam pa to upi un, nu, kaut kur varbūt arī iznesīs krastā, ja mums ir tā ievārījuma burciņa līdz, tā kā kas dota, nu, arī no šīs dienas fóruma, ja, bet vispār, kur tas būs, vai tur būs zirgs, vai kas? Vai jūs redzat kaut ko, kas varētu motivēt? Atvērts jautājums. Viss. Man liekas, te tāds arī ambīciju līmenis. Ja tu gribēsi visu mūžu palikt maz. Vai, esi sapņotājs? Tas varētu būt tāds. Arī, no, varbūt tās, jā, bet ne, pa lielam, ja tev ir ambīcija no tā mazā kļūt par vidēju un pēc tam par lielu, tad tev tās lietas jau jāsāk integrēt ir ļoti laicīgi. Un patiesībā mazāka uzņēmumā to varbūt tās ir izdarīta vieglāk. Tas, protams, mazāk informācijas un vieglāk varbūt tās to pārvaldību veikt no tāda aspekta. Bet noteikti jau arī pasaulē skatāmies attīstās dažādas ASV, tāda B-Labs, B-Corps kustība, kur arī mazāk uzņēmumi iesaistās, kas arī cenšas sevi benchmarkot ar citiem. Un kaut vai tāds vienkāršākais piemērs ir, nu, paņemam kādu savas nozares top uzņēmumu ilgspējas pārskatu, paskatāmies, kādas tur ir problēmas, ko viņi reitina, ko viņi dara, jo agri vai vēlu, ja mēs kļūsim lielāki, ja mēs gribēsim eksportēt vai tirgot lieliem uzņēmumiem, nu, viņi to informāciju prasīs. Tā kā tas sagatavošanās posms un kaut ko sākt darīt jau tā, ka mēs esam mazi, arī ļoti svarīgs. Nu, es pat teiktu, ka mazais, jebkurš mazais, viņš ir daudz elastīgāks nekā vidējais vai lielais. Viņam vienkārši ir jāskatās uz lietām, nevis ar šodienas acīm, bet kā tas varētu būt pēc 5 gadiem. Nu, piemēram, ja dēļ ESG prasībām polis krīt ārā no piegādes ķēdēm, nu, tev ir lieliski iespēja ielikt viņu vietā. Tās ir iespējas, nevis apgrūtinājums. Savukārt, ja mēs, teiksim, skatāmies uz to, vai man ir šobrīd jāservisē nozares, kur vairāk izmanto, nu, fosīlos resursus vai tomēr tā kā, nu, atjaunojamos, nu, tad man ir iespēja izvēlēties, es labāk tomēr attīstu savus klientu segmentu tur, kur ir nākotne, varbūt nevis tie, kas ir šobrīd lieli un spēcīgi. Jā, Ines arī bija savus padomiņš. Jā, nu, tāds padomiņš vai pārdoma, man liekas, es varbūt atkal atsaukšos un izklausīšos varbūt savādāk, bet man liekas, nevienmēr mazam ir obligāti jātiecās kļūt lielam. Arī nu, taisa, ir ok arī jā. Palikt mazam un vidējam. Un kāpēc es to saku, man bija pagājušajā gadā brīnišķīga iespēja vairāk kā pusgada garumā strādāt ar pārtikas ražošanas uzņēmumiem, mazajiem ražotājiem, kuriem ir, un viņi ražo veselīgu pārtiku, un šī pārtika ir faktiski dabisks izcelsmes, bet līdz ar to arī grūtāk uzglabājama termiņi, teiksim, bojāšanās, un tas, kas ir viņu izaicinājums ir iepakojums, ilgtspējīgs iepakojums, ja, kad, un
Un tu redzi, ka šiem cilvēkiem ir ļoti praktiskas lietas, kas viņiem ir jārisina. Un tas, kur savukārt tie mazie var iegūt, ir tad, ja viņiem tiek radītas vides, kur viņiem sanākt kopā. Un tas, ko mēs darījām, mums bija tāda inovācija kopradas laboratorija pusgadu garumā, 7 uzņēmumi. Pretī mēs piemeklējām ļoti mērķēti 7 zinātniekus no nozarēm, kas ir saistīti ar šo te iepakojumu, plus piesaistījām lielo korporāciju, kas ražo iepakojumu, lai viņi dzirdētu un vēl atkritumu apsaimniekotāju. Ja, un tajā vidē reāli šie mazie ļoti, ļoti daudz ko iemācījās, viņi uzzināja, jo viņi nespēja norientēties tajā informācijas telpā un sadrumstalotībā. Un patiesībā pēc pusgada es zinu, ka dažiem no viņiem turpinās sadarbība ar šiem pašiem pētniekiem, lai ļoti praktiski saviem produktiem atrastu risinājumu. Tāpēc man liekas, ka tas, ko mēs varam darīt, ir, lai tiem maziem vidējiem palīdzētu kļūt ilgtspējīgākiem, varbūt labi arī dziļāk izprast, ir veidot vides, kur viņi var satikties, kur viņi var apmainīties ar savām problēmām, bet nevis tur, kur viņi ir konkurenti tieši, bet tām kopīgām sāpēm. Ja? Tā kā, piemēram, šis iepakojuma gadījums. Mm-hmm. Paldies. Mm-hmm. Armand, jā. Es pilnīgi piekrītu, Ines, man izņēma vārdus no mutes, bet kad nav būtis, varbūt mazais vai vidējais negrib būt liels. Un viņam iespējams ir pat stipri vieglāk to izdarīt. Viņam tās darbības, ko viņš veic savu produktu pakalpojumu ražošanā, ir mazas, un viņam ir iespējams ātrāk šos soļus veikt. Piemēram, es savā prezentācijā pieminēju Nestes ražošanu, lai saražotu atjaunojamos resursus, un lai samazinātu šo oglekļa neitralitāti, lai samazinātu to līdz nulei, Nestē izstrādāts plāns ar vairāk kā 80 punktiem, kurš jārealizē vairāk kā 10 gados. Līdz ar to tas mūsu ceļš uz to ilgtspējību ir daudz garāks, grūtāks. Iespējams, mēs vēl tagad nesaprotam visas tās lietas, kas jāizdara. Līdz ar to, es domāju, ka mazajiem ir jādara, vidējiem, soli pa soli, lēnām, un viņiem pat tas būs vieglāk nekā tādiem lieliem globāliem uzņēmumiem kā Neste. Bet nu, pareizi būtu sākt ar meklējot atbildi uz jautājumu, nu, ko es dzirdēju vienkārši arī pusdienu pauzes laikā, tā kā pārunājot to, kā mums te šodien gājas līdz tam, un kad nevajag visu darīt uzreiz, jo to virzienu, es atvainojos, un tā kompasa atrāda tiešiem 360 grādus, ja? Bet jāizvēlās tas virziens, kurā iespējams tas tavs, nu, es nezinu, visa veida nospiedums sociālajā dzīves telpā, ekonomiskajā dzīves telpā vai vidas telpā ir vislielākais. Jāizvēlās viens virziens, vai tas būtu tāds pareizs atbildēt uz jautājumu, kur es radu vislielāko, nu, tā teikt, negatīvo ietekmi. Tas būtu labs sākums, tāds izejas punkts. Es pareizi urbju kaut kā tajā virzienā. Viennozīgi, un darot jau šo lielo, strādāt pie šie lielā punkta, paralēli varbūt kaut kādi mazi atrisināsies paši pa sevi, vai būs jau risinājumi tiem pārējiem, tām pārējām lietām. Jā, jo man dažkārt klausoties prezentācijas, kuras ir, nu, tā teikt, es vienkārši neesmu ar šo industriju saistīts ikdienā. Tā ir rūpe, man patīk domāt par vīdi, klimata tehnoloģijām visu pārējo, bet nu, tad, kad es dažas prezentācijas paklausos, liekas, kad nesaprotu, uz kura pusi griezt nu, galvu, jā, un rokas tā kā uz vienu pusi, galvu uz otru, un kājas vēl uz trešo pusi velk. Tā ir problēma. Tad šis varētu būt tas padoms, ar kuru mēs varētu faktiski nu, no šīs diskusijas paņemt apzināties vienkārši šo te, nu, savas ietekmes vislielāko to laukumu un darboties tieši tajā. Man liekas, varbūt tas arī, ka vēl cilvēkiem tā problēma, ka mēs visi esam mācījušies dažādās skolās, gudrās, bijuši dažādās gudros kursos, un mēs arī visu to savu gudrību gribam ielikt tajā savā ilgspējas tajā redzējumā, un tur ir viss no visa kaut kā. Un tāpēc, protams, ir svarīgi fokusēties, bet man liekas, svarīgi ir saglabāt arī to elastīgo pieeja, jo, nu, kā man viens arhitekts teica, pirmo māju tu uzbūvēs ar lielām kļūdām, otrajā tu izķersi būtiskākās kļūdas, un trešajā tu uztaisīs tādu, kur tu esi padomājis par praktiskām niansēm. Un tur jābūt ar tā elastībai, un arī pašiem jāapzinās, ka nu, no pirmajā dienā tu neuztaisīs visu perfektu. Mm-hmm. Es varbūt, Haraldi, vēl vienu lietu. Pašās beigās, man liekas, ka ir svarīgs dialogs un tāda cieņpilna saruna, un ka mēs neatstājam kādu būtisku elementu ārpus šīs, nu, teiksim, savām fokusa zonām. Es pilnīgi piekrītu par to, ka saprotam to varbūt, kas ir ar lielāko ietekmi, ko mēs uzreiz varētu pie kā sākt strādāt, neņem pilnīgi visu, bet vienlaicīgi atgriežoties pie tā, ko es teicu sākumā, man liekas, arī mūsu panelī, mūsu ir ieguvums tajā, ka mēs esam dažādi. Mēs nākam no dažādām industrijām un pārstāvam dažādas jomas, arī viens pārstāv vidi, viens pārstāv biznes, mums sociālais varbūt tā, nu, bet mēs visi ar to esam saistīti, ja? Man liekas, tie trīs elementi tomēr ir jātur visu laiku acu
acu priekšā un jāpadomā par to secību. Bet, ziniet, atlikušās divas minūtes šajā panelī es gribētu noslēgt, lai jūs varbūt palīdzat un atbildētu uz tādu vienkāršu jautājumu. Par spīti tam, ka mēs par ilgtspēju visu laiku domājam kā par kaut ko tādu, kas būs rīt. Un es esmu piedzīvojis savā dzīvē tādus laikus, kad bija jādzīvo tā, ka rīt kaut kas notiks. Ja? Varbūt ir kaut kas tāds, ko jūs varat definēt, kas ir tādas nu, tā kā obligāti nepieciešamās, tādas must have, ja, kā angļi saka, lietas, kas ilgtspējas kontekstā, vai kuras jau šajā brīdī sabiedrība un patērētāji pieprasa kā gluži pašsaprotamas. Un kas nebūs tikai tāpēc, ka mēs šodien sāksim darīt, rīt būs rezultāts un uz parītu būs tā teikt, tā ideālā labā pasaule. Ja? Varbūt, ka ir kaut kas tāds, ko jūs jau šobrīd varat definēt, jo nu, tas, kas man dažas lietas, kas nāk klātā, piemēram, nu, kur, piemēram avio industrija kā nāk pretī, ja? Viņi visu laiku to mēmi atgādina, ka pērkot biļeti vēl varētu arī piemaksāt piecīt zaļākai planētai. Ja? Nu, bet tā ir tāda bikstīšana. Bet jūs jūtat, ka patērētājs jau šobrīd ir izaudzis līdz tam, ka nu, to uzskata par organisku, dabiski, saprotam, sastāvdaļu produktā vai pakalpojumā, kam tur ir jābūt, pat nedomājot, vai tā ir ilgtspēja vai ne, vienkārši halo. Es varbūt tādu piemēru. Mans varbūt saslēgas vārds būtu vienkāršība. Mēs divus gadus esam bijuši pandēmijas apstākļos, mums apģērba temats ļoti aktuāls šodien šajā sarunā. Un es sagatavoju, nekas nav pirkts, tu tā domā. Tieši tā, nekas nav pirkts un es sapratu, lai es atnāktu uz šo konferenci, man tomēr bišķi tā kā jāsapucējas, un es aizgāju uz veikalu un mēģināju nopirkt savu kreklu. Es atradu kreklu, atnācu mājās un tad es viņu izpakoju, un es uz galda saliku visu to iepakojumu, kas bija vienam kreklam. Man bija trīs dažādi iepakojumi veidi, bija papīrs, plasmasa, metāls. Adatas ar tam galdiņām. Adatas, jā, un tad es skatījos to visu un domāju, nu, kur mēs esam? Mēs varam būt stipri vienkāršāk, un principā tas, kas man prasītos, būtu vienkārši papīra gabaliņš, kur uzlikta cena un izmērs. Un man ar to pietiktu. Bet mēs izpatīko darot lietas, daram pilnīgi nevajadzīgas lietas, tāpēc mums jābūt vienkāršākiem un cilvēcīgākiem. Paldies, Jāni. Jā, nu es arī varbūt tos par to apģērbu tēmu, tas tāds garš stāsts, bet man liekas svarīgākais ilgspēja pēc būtības nozīmē darīt labas lietas. Un tas arī ir tas arī ir tas viss, ko tas nozīmē. Un te, manuprāt, uzņēmējiem svarīgi ir pašapzināties, kur mēs esam, būt godīgiem gan pret sevi, gan pret saviem klientiem. Tas ir komunikācijā, un man liekas, mēs staigājam pa ļoti šauru virvi tajā greenwashing, jeb zaļmaldināšanas jomā, jo visi produkti ir zaļākie, inovatīvākie, labākie, ilgspējīgākie. Un tā ilgspējas tēma ir tik tāda, manuprāt, vēl trausla. Ja tu maldināsi to savu pircēju, viņš vienkārši aizies projām, tev dabūt viņu atpakaļ būs grūti. Un, nezinu, pastoties apģērba tēma, nopirka kreklu, skaties uz birkas veikalā, 100% pārstrādāts. Nu, priecīgs, tas ilgspējīgi iepircies, aizie mājās, tad izlasi, ka beigās tā papīra birka tikai ir pārstrādāta. Nu, ja. Un tādas lietas, un te man liekas, ir jādomā par to, kā mēs komunicējam, un arī patiešām jābūt atklātiem runāt par tām problēmām, jo tad tu rādi papildus uzticību. Un pastāmies ilgspējas pārskats, visur ir smaidīgi bērni, zaļi koki, plus ūdeņi, bet par tām problēmām jau tik daudz nerunā. Ines? Nu, es varbūt tādā pēdējā, man liekas, mums ir, man ļoti patīk tas, ko man saka par to, ka varbūt mums nevajag nu, būt godīgiem pašiem pret sevi. Un nevienmēr mums tas tā kā patiks, ko mēs ieraudzīsim, bet tas, man liekas, ir visi sākums. Un otrs, man liekas, uzdot jautājumu, vai mums to visu vajag? Ko mums tā kā mēģina visu laiku likt priekšā. Un es neminot vārdā, bet mani uzjautrina, un mēs ar kolēģiem esam par to runājuši, skatoties televīzijā reklāmas, tev ir viena un tā paša uzņēmuma reklāma, kur tev saka pērciet, jo tāpēc, ka tas ir ilgtspējīgs produkts un nāciet pie mums nedēļas nogalē, un tad tev saka, bet mēs tev apbalvosim, ja tavs čeks būs šitik tā garš. Nopietni. Jau, nu, vienā pusē tev saka, tu būsi ilgtspējīgs, un otrā pusē tev saka pēc, lai tavs čeks ir garāks. Ok. Ok. Man liekas, nojausma ir. Elīna? Es varbūt no tā must have seta, ja? Nu, kas Jā. Ir šobrīd. Es domāju, ka noteikti ir uzņēmumi, kuriem šobrīd ir laba korporatīvā pārvaldība, kas ir viens arī no posmiem ilgtspējas tādā ceļojumā. Noteikti ir uzņēmumi, kuri jau šobrīd gana godprātīgi attiecās un novērtē savus darbiniekus, un ir uzņēmumi, kuri ir ceļā uz šo, un kas arī jau ir ceļš uz ilgtspēju. Es domāju, ka ir lietas, kuras var sākt un jau tiek darītas uzņēmuma iekšienē,
Viņas vienkārši ir varbūt mazliet jāsaliek citi akcenti. Paldies. Darīt labas lietas, būt godīgiem. Un kas tur, man liekas, vēl bija? Apzināties sevi. Tas tā kā no manis. Trīs lietas, kas jāpaņem. Klau, miļie draugi, tas bija foršs panels. Aplauz panelistiem. Paldies Inesei un Elīnai, Armandam un Jānim.